Gribējām kā labāk, bet iznāca kā iznāca. To var teikt par Grobiņas Hess veiktajiem nesankcionētajiem Alans upes tīrīšanas darbiem, ko pērnā gada nogalē apturēja Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija un Valsts vidas dienests. Lai gan ar atbildīgajām instancēm nesaskaņotie darbi izvērtušies par sodu sankcijām uzņēmumam, pat labam tiek izstrādāts upes sanācijas projekts, kas ļaus tālāk īstenot iecerētās turisma infrastruktūras attīstību un turpinājas pats televīziju. Pērnā gada rudenī Grobiņas Hess, veicot zirnavu dīķa tīrīšanu, slūžu remontu un siltumtrases izbūvi, nolēma iztīrīt arī aizaugušos Ālandes upes posmus, aptuveni kilometru garumā no Pilskalna līdz Priedulāju sēnkapiem. Tiesa gan, nesaņemot šim mērķim rakšanas atļaujas no Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas un reģionālās vidas pārvaldes. Kā dzīst uzņēmumu vadītājs, tas esot darīts praktisku apsvērumu dēļ, nevis ļaunprātīgi. Nu, tie darbi vienkārši nebūtu izdarīti, viņi vienkārši būtu atlikti visticamāk uz 14. Gada rudeni. Ziema bija pateicīga līdz to, kad varēja veikt darbus un bija pieejama tehnika, jo vasaras periodā tādas speciālās tehnikas vairāk aizņemta celtniecībā. Ālandes upei un tās apkārtnē ir sena vēsture, kas glabā vikingu laiku noslēpumus. Tie pavisam nesen ar dažādām turismu un kultūras aktivitātēm iegūši savu stāstu. Grobiņnieki par veiktajiem, kaut arī nesankcionētajiem upes tīrīšanas darbiem teica atzinīgus vārdus. Te jau izaugtās nezāles, kas ir, ko mēs kādreiz sautās dzeltenās, tās nav ūdens rostās, kaut kādu paveidi, ja? Tās jau nobloķēja, tad sākās zaļa aļģe, smirdoņa, visas pārējais, kas ir no turiem. Esam ieguvuši tādu pilnīgi jaunu ūdens turismu maršrutu, ko mēs paši devējam par pilsētas ūdens turismu maršrutu, un kas var tālāk veidot šo stāstu, kur stāstīt šo Grobiņas unikālo vēsturi. Par neatļautu saimnieciskās darbības veikšanu vēsturisko zonu teritorija Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija Grobiņas Hessam piemērojas maksimālo sodu 1400 eiro, ko uzņēmums jau samaksājis. Māja otrajā pusē būs zināms Valsts vides dienesta lēmums. Maksimālais sods ir 14000 eiro. Es domāju, ka maksimālais sods nebūs, ņemot vērā to, kad pašvaldība vēl ieguldīs līdzekļus, lai atjaunotu vidi sākotnējā stāvoklī, kā bija. Tiek plānots, ka ar laiku upes krastos tiks izveidots parks ar celiņiem un vides objektiem. Sāk Dreimne, Edvīns Vēls, aizputstelvīzija.